Re, viss ēters ir te! 44, 45, kad es būšu ticis līdz 1000, es ielēdīšu sev lodu pierē. 48, 49, 50. Austriešu dramaturga Pētera Turīni lūga, tas arī viss šogad apaļu jubilei nosvinējušajam aktierim Edgaram Pujātam ir pirmā mono izrāde. Savukārt aktierim Mārtiņam Kalitam tas ir pirmais nopietnais iestudējums kā režisoram. Cik noprotams, no abu kungu izteikumiem iestudējuma process bijis vētrains. Un Edgaram, saprotot, cik emocionāli atkailināšanos praša izrāde, brīžiem tas šķitis liels izaicinājums. Tiesi šādu jautājumu es arī sev uzdod, ka kova hrena pēc es nesaprotu. Es nesaprotu. Es arī kādas pāris reizes esmu mēģinājis pasēt, esmu metis visu atmest. Tiešām es nemeloju un pateicis, nē, es negribu. Ne jau visi mēs tik viegli atveram tās savas guļamistabas durvis vai savu sirdi vai ko. Ne, tas nav nemaz tik vienkārši. Un tas ir pārbaudījums man kā aktierim. Kā cilvēkam. Izrāda stāst par pusmūžu vīrieti, kur dzīvē it kā viss ir kārtībā, tomēr viņš nolēms izdarīt pašnāvību, pirms tam veicot rūpīgi piedzīvotā analīzi. Tā ir tāda iziešana cauri sev, sākumā varbūt negodīgāk, pēc tam arvien godīgāk un patiesāk, līdz beigām nonākt aci pret aci ar sevi. Skatītājs var skatīties, kā būt klātesoši kāda cita cilvēka šim ceļam, procesam, kur viņš iziet cauri. Līdzīga tēma tiek risināta topošajā Liepājas teātra traģikomēdijā Biogrāfija spēle, kuras pamatā ir Latvijā līdz šim neiestudēta Maksa Friša lūga, kas režisoru Valteru Sīli uzrunājas ar savdabīgo dramaturģijas formu. Galvenajam varonim, profesoram, pusmūžā tiek piedāvāta iespēja atgriezties jebkurā dzīves posmā, lai izmainītu savu likteni. Dzīve pārvērsta kā teātra mēģinājums. Un kas ir jauki, jā, ka tas ir saprotami, tas nav ārkārtīgi eksperimentā, tomēr tajā kodēlā ir ļoti interesanta forma, jā, kā to darīt. Stop! Viņš cīnās ar sevi, ar savu intelektu, ar savām vēlmēm. Tas formāts, ka mēs tā kā atgriežamies laikā, kā tāda zinātniskā fantastika, kas mums patiesībā nav iespējama reālajā dzīvē, bet es domāju, ka nav neviena cilvēka, kas nekad dzīvē nebūtu padomājis par to, kā būtu, ja es atgrieztos laikā, kā būtu, ja es kaut ko izmainītu, kaut vienu soli. Aktieri uzskata, ka abi iestudējumi šobrīd tik neviennozīmīgi vērtētā laikā ir ļoti aktuāli cilvēkiem, kuri vēlas sev panalizēt un nebaidās ieraudzīt, kas lācītim vēderā. Ines Ķester, Jānis Goldbergs, TV Kurzeme.